Cilvēkam, kurš saka, ka mežs viņam nav vajadzīgs, es pajautātu, vai viņš vispār kustas. Un ja viņš dodas uz kādiem treniņiem vai sporta zāli, es pajautātu, kāpēc nedoties pa velti uz mežu. Šī iešana mežā, kas ir savdabīgs un ļoti vienkāršs meditācijas veids, palīdz sakrārtoties mūsu nervu sistēmai. Mūsu nervu transmiteri sāk, teiksim, sintezēties pilnīgi citādāk. Protams, tas ir svaigas gaiss, tas ir skābeklis, tas, kas ir absolūti nepieciešams mūsu šūnām. Un es domāju, ka tā ir tā iespēja pabūt ar sevi, kas arī ir bezgalīgi svarīga mūsdienu skrējienā.